Tagad arī Latvijas otrajā lielākajā pilsētā Daugavpilī vienas pieturas aģentūra piedāvā plašu informācijas klāstu atbilstoši trešo valstu pilsoņu vajadzībām Latvijā. Telpās Daugavpilī ikdienā strādās divas darbinieces, informāciju sniedzot latviešu, krievu un angļu valodās. Savukārt gadījumos, ja klients saziņā lieto citu valodu, nepieciešamības gadījumā tiks piesaistīts arī tulks. Tagad aktivitāte ir zema, bet cilvēki zvana, daži nāk, jautā, prasa padomus. Ir cilvēki, kuriem mēs jau tā kā ilgstoši palīdzam nokārtot dokumentus iesniegšanai uz pilsonības un migrācijas lietu pārvaldi, bet pārsvarā zvana vai nu mēs sniedzam konsultācijas arī e-pastā. Pagaidām trešo valstu pilsoņi Daugavpilī visvairāk interesējoties par migrācijas jautājumiem un arī valodas mācīšanās iespējām. Šo iespēju Daugavpilī pagaidām ir izmantojuši tikai Ukrainas un Krievijas federācijas pilsoņi. Papildu individuālajām konsultācijām šīs vienas pieturas aģentūras nodrošina tulkošanas pakalpojumus vairāk nekā 24 valodās. Juridisko palīdzību un tuvākajā laikā plāno ieviest arī psihologa un psihoterapeita individuālās konsultācijas. Šis ir Eiropas Savienības fondu projekts, ir tāds patvērumu migrācijas fonds, kas specifiski piešķir finansējumu šādu jautājumu risināšanai, un tad arī vienas pieturas aģentūra un viss pakalpojums, gan sociālie darbinieki, gan mentori, gan tulki, gan juridiskās konsultācijas tiek cēktas no šiem te līdzekļiem. Šobrīd valsts budžeta līdzekļu šeit nav. Pirmo reizi 30 gadu laikā pērn pieaudzis Latvijā dzīvojošo cilvēku skaits, un šo pieaugumu veidojusi tieši imigrācija. Tādēļ palīdzēt trešo valstu pilsoņiem ir nepieciešams jau plašākā Latvijas teritorijā. Jāuzsver, ka šie pakalpojumi šobrīd tiek piedāvāti tikai trešo valstu pilsoņiem. Bet ja mēs gribētu, piemēram, ka mums šajā vienas pieturas aģentūrā būtu pakalpojums ikvienam iebraucējam, tai skaitā Eiropas Savienības pilsoņiem, tad es teiktu, ka šis būtu labs brīdis, kad valstī salīdzinoši nelielus budžeta līdzekļus būtu jāpiešķir, lai varētu paņemt vēl šo papildu mērķu grupu, bet faktiski jau tad mēs varētu apkalpot ikvienu cilvēku, kas uzsāk dzīvi Latvijā. Vienas pieturas aģentūras Latgales filiāles un iesaistīto pušu sadarbības veicināšanai Sabiedrības integrācijas fonds pagājušajā nedēļā rīkoja atvēršanas pasākumu Daugavpilī, kurā pulcējās dažādu nozaru pārstāvji, nevalstiskās organizācijas, pašvaldību iestādes, akadēmiskā sektora pārstāvji. Jāuzsver, ka tieši pašvaldību darbinieki kā pirmie kontaktējas ar trešo valstu pilsoņiem, un pēc šī semināra arī viņi būs informēti un varēs šo informāciju arī nodot attiecīgai mērķauditorijai, stāstot par iespējām, kuras ārzemnieki var saņemt Latvijā. Vienas pieturas aģentūras filiālis šobrīd atrodas arī Rīgā, Liepājā un Jelgavā. Tenis Bikovskis, RTV.